Tā muzejā Rīgas Jugendstila centrs šo pēcpusdienu atklās izstādi flīzes, kas Jugendstila laikā rotāja graznojas senām vestibils un interjers. Pats muzejs, starp citu, atrodas arhitekta Konstantīna Pēkšēna projektētajā namā. Un ar nevēlti izstādes atklāšanas diena ir saistīta ar Pēkšēnu. Viņa jubilejas muzejs atzīmē katru gadu. Arhitekta 164. dzimšanas dienā, 2014. būs arī piemiņas brīdis Rīgas meža kapos. Vidū tas ir Pēkšēna nams, bet ļoti daudz dažādi autori. Skaistums, elegants greznums, harmonija valdīja Jugendstila laika arhitektu radītajos namos. Aizvadītā gadsimta 20. gados, kur sienas flīzīte bija kā mākslas darbs. Arhitekta Konstantīna Pēkšēna projektētajā namā Alberta ielā 12, kur mājo muzejs Rīgas Jugendstila centrs, aplūkojama daudz tālaika arhitektu radītie mākslas darbi – flīzes. Liela daļa tās mukās ir tieši kāpņu telpa. Tai kāpņu telpai vajadzēja būt tam īpašajam piedzīvojumam, ka tu ieeji citā pasaulē, tu ieeji mājās. Pilsētā ienāk daba un visam ir jābūt arī skaistuma piesitienu. Izstādes kolekcija ir arhitektoniskās izpētes komisijas krājums. Tā ir liecība par aizgājušo un daudzviet jau zudušo mantojumu. Vērtības sakrātas tikai no vietām, kur jāuzzudas Jugendstila interjers. Un par katru saglabāt interjeru ir milzs prieks. Dažādi veidi, vai tas ļoti geometriskais zīmējums, ko mēs arī šeit redzam, vai arī ļoti plastisks ar dažādiem ļoti stilizētiem augu elementiem. Mums ļoti patika šīs ar rozā tādu uzsvariņu kastaņu zieds. Un tas ir atradies Jāņa Alkšņa projektētā namā. Es gribētu īpaši akcentēt to zili zaļo flīzi, kur ir izveidots tāds zieda raksts. Jo tā nāk no īpaša nama. Tas ir nams, ko ir projektējuši Lindgrens, Vasaršēna un Aleksandrs Vanaks. Un tas atrodas tepat Alunāna ielā 2A. Diemžēl 90. gados nams ir pārbūvēts, restaurēts, modernizēts, zaudējis daudzas orģinālās detaļas. Un šīs ir vannas istabas flīzes. Izstādē ir arī stāsti, kur ir aizpārdomas. Jugendstila muzeja krājumā ir flīzītes, kuras nokala pirms 10 gadiem. Arhitekta Konstantīna Pēkšēna projektētajā namā. Uz Brīvības un Dzirnavu ielas stūra, liekot elektrības kastes. Diemžēl šīs ēkas vestibils zaudēja visu šo brīnišķīgo flīžu apdari, kas tur ir bijusi. Izstāde flīzes muzejā Rīgas Jugendstila centrs rosina iepazīt arī marta jubilāra arhitekta Aleksandra Vanaga darbus. Viņš ir Pēkšēna skolnieks. Izstāde flīzes atklās Konstantīna Pēkšēna jubilejā 8. martā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.